Mammu, tagad es nevaru, es tev atzvanīšu, labi? Džuga! Viss, sākam? Mēs sākam. 102. Ok. Es tev varu atzvanīt? Atceries tagad? Sveicināti podkāstā Kastanis runā. Šo podkāstu veido balvu profesionālās un vispār izglītojošās vidusskolas izglītojamo pašpārvalde. Šajos podkāstos mēs runāsim par tādām tēmām kā mēneša aktualitāte skolā, kāpēc par to nerunā, kiberdrošība, profesionālā izglītība mūsu skolā, neērtie jautājumi skolotājiem, Erasmus projekti, prakses iespējas un tā tālāk. Iepazīsimies ar mūsu šodienas viesiem. Viktorija. Līga. Evelīna. Kā jūs šodien jūtaties? Ļoti labi. Superīgi. Ļoti labi. Mūsu šī mēneša aktualitātes ir žetonu vakars un skolēnu mācību uzņēmumu tirdziņš dominā. Meitenes, ko jūs domājat par žetonu vakaru, vai jūs vispār zināt, kas tas tāds ir? Es jūtu līdz punktiem, kad viņš montē šo. Žetonu vakars ir pasākums, kurā skolēniem iedod žetonu par piederību skolā. Tas ir tas lielākais mērķis žetonu vakaram. Un tad viņam ir visu laiku žetons, ka viņš ir mācījies šajā skolā un viņš pieder šai skolai. Kāda jums ir doma, kas ar žetonu, jo jums tas arī būs, tas mums šogad ir, bet kā jums liekas, kas jums būs tā kā žetonos? Par cik es eju pirmajā kursā, es īsti nezinu, kas ir žetoni, bet man ir ideja, kā es iztēlojos savus žetonus, ir, ka visi dejo valsis, tur ir daudz muzikantu, dzied, un tev pasniedz žetonus, un tu pavadi labu laiku ar saviem klases biedriem pēdējo gadu. Kādu tu gribētu, piemēram, tēmu vai krāsas tēmu, kādu tu gribētu, vai tur dziesmas, vai, tā kā, tas ir pa lielam tu izstāstīji, bet, manuprāt, detaļās tas ir pats svarīgākais žetonas. Es vēlētos tēmu zvaigznes, un tad kā zvaigznes mēs varētu saģērbties dzeltenās krāsās vai rozā, nezinu, kaut kā tā. Jā, varbūt Līga ir kas sakāms. Baigi nezinu, kas ir žetonu vakars. Žetonu vakars tas ir pārsvarā kā mini izlaidums. To var arī tā uzskatīt, bet pēc sajūtām tas arī tā ir. Man vismaz tā liekas. Jā, meitenes, kā jums liekas, vai žetonu vakars kaut kādā ziņā savieno mūs visus kopā, dot to skolas kopības, piederības sajūtu? Manuprāt, jā, tas ir tāds vakars, kad mēs visi skatāmies viens uz otru. Tā kā mēs saprotam to, ka mēs esam tiešām vienā skolā, ja mēs visus pazīstam šos cilvēkus. Labi, ne visus, bet lielāko daļu mēs viņus pazīstam. Tad tā sajūta, tas ir tā, ka tu savienojies skolotāji ir vienā, vecāki ir radinieki, kas nāk skatās, un jūs visi darat vienu skaistu kopēju pasākumu. Manuprāt, tas ir vispār ļoti foršs pasākums. Jā. Manuprāt, tas ir tā kā saliedēšanās vairāk. Man liekas, ka jā, tas saliedē, un tā kā tu skaties uz saviem klases biedriem un saproti, cik daudz laika ir pabūts ar viņiem kopā, un tad tās atmiņas visas ienāk, un tu vienkārši izbaudi laiku, un jā, skaists moments. Manuprāt, arī tas ir, kad tu tieši tajā, tas kā teicu, ka tas ir kā mini izlaidums, tad tu skaties, tu atceries, kāds tas cilvēks bija pirmajā kursā, kas tur ar viņu bija, kādas tur domas bija, un tu skaties tagad, ka jūs stāvat tajā pašā vietā, žetonos, un tu skaties, cik ļoti cilvēks ir pa šajiem 3 gadiem izmainījies, un tas ir arī forša sajūta. Jā, es pat varu piebilst, kad rodas jauni kontakti, jaunas emocijas, pat ne līdz žetoniem, ne pašās žetonos, ne pašā žetonu vakarā, bet pat šajos mēģinājumos, jo šķiet, ka no pirmā
kursa vai 10. klases, tad to cilvēku pat īsti neesi redzējis, neesi sapratis, kas viņš ir, varbūt pat vārdu nezinu, tad mēģinājumos jau tu saproti, ka patiesībā foršs cilvēks jums izveidojas kaut kāda saruna, komunikācija, un jā, es domāju, ka tas ir ļoti jauki. Labi, tad es vēlētos parunāt par to, ka žetoni īstenībā laika gaitā ejot ir ļoti mainījušies, jo, kā jau mēs zinām, mūsdienās viss attīstās, paliek jaunāks. Varbūt jums ir kāda informācija par to, kādi žetoni ir bijuši agrāk, pirms mūsu laika, varbūt mūsu vecākiem, vecvecākiem, un kā tas vispār laika gaitā ir mainījies līdz šodienai, mūsdienām. Es pat jau godīgi nezinu, es nevaru iedomāties, kādi žetoni varētu būt, agrāk. Varbūt viņi nebūtu tādi, zinot, mums tagad mūsdienās viņš ir tāds pasākums, kas ir jāparāda skaisti, ar mūziku. Tas ir tāds kā jau izplānots viss, ja, bet, manuprāt, iepriekš tas nebija tik tā ļoti viss. Es pat nezinu, kā pateikt, bet man liekas, tas nebija tik ļoti tā izplānots viss, kad ar mūziku, kā parādē. Tas nebija veidots bet tas bija, manuprāt, tieši veidots kā pašiem tajiem skolēniem, jo, manuprāt, mēs tagad to visu priekšnesumus, visus taisam priekš skatītājiem, un tad mums iedod to žetonu, bet, manuprāt, agrāk tas bija vairāk arī tajiem skolēniem, kas mācījās. Jā, mums tā liekas. Meitenes, kā jūs domājat? Es uzskatu to pašu, ko Vika teica, kad senāk varbūt nebija tik daudz iespēju taisīt tos visādas dziesmas tur un tā, un cilvēki centās no tā, kas viņiem ir, un tagad ir vairāk iespēju. Es piekrītu visam, ko jūs sakat. Jā. Runājot par šo pašu laika maiņu, kā jūs prāt, mūsu vecāki un skolotāji uztver šo žetonu vakaru? Mums tas ir tāds kā čiliņā, vairāk pasākums, kad jā, mēs saņemam šo žetonu. Otrā daļa ir tā daļa, kurā mēs jaunieši parādam kaut ko vairāk. Ko jūs par to domājat? Kā mūsu vecāki skolotāji uztver šo visu? Man liekas, ka vecāki to uzņem tā ļoti emocionāli, jo viņi redz, kā bērns izaug, un tad viņš ir tāds lepns par viņu, ka viņš ir izgājis šim cauri, un jā, viņi lepojas ar bērnu. Un skolotāji arī noteikti lepojas un priecājas, jā. Runājot par šo žetonu tēmu, mēs laikam neizrunājam pašu galveno, kas ir žetoni mūsu skolā, un kā tad viņi īsti ir, un cīkos, un kur? Varbūt tu vari pastāstīt. Tātad mūsu žetonu tēma ir spīdi kā dimants. Šis žetonu pasākums notiek mūsu skolām 7. martā, 6. vakarā, tāpēc esi laipni gaidīts. Pārslēgsimies uz nākamo tēmu, kas ir skolēnu mācību uzņēmums. Meitenes, kārtējs jautājums, vai jūs zināt, kas tas ir? Pirms mēs sākam runāt par šo. Mācību uzņēmumu? Jā, skolēnu mācību uzņēmums. Nemācēšu pateikt. Ir uzņēmums, kuru veido skolēni mācību ietvaros. Jā, es pareizi pateicu. Jā. Es laikam varu vairāk parunāt par šo, jo man ir bijusi tieši saskarsme, pieredze. Principā... Daudz ko jaunu, jā. Principā skolēnu mācību uzņēmums ir uzņēmums, ko veido paši skolēni. Skolas mācību ietvaros, tā varētu teikt, jo šis viss noteikts ar skolu. Es mācos tieši komercdarbības novirzienā. Šis novirziens ir cieši saistīts ar uzņēmējdarbību, biznesu un visām tām lietām, kā arī klientu apkalpošanu. Skolēnu mācību uzņēmumi ar savu produktu brauc uz tirdziņiem, uz citām skolām, reklamē sevi. Tajos pašos sociālajos tīklos, kur mūsdienās ir ļoti pieprasīti, tā var teikt. Mācās reklamēt sociālajos tīklos, pasniegt savu produktu, ko arī paši ražo, visu šo ražošanas procesu. Un,
protams, mācās nopelnīt, kas ir šīs svarīgākais un galvenais mērķis šim visam. Varbūt jums ir kāds jautājums saistībā ar šo, kuros jums varētu sniegt kādu atbildi, jums ir tā kā lielāks skatījums uz šo visu. Kādi ir mūsu skolā? Es zinu, ka ir vairāki, manuprāt. Tad es gribētu zināt, kādi ir tie uzņēmumi un ko viņi tā kā piedāvā no sevis. Jā, mūsu skolā šogad ir 3 skolēnu mācību uzņēmumi. Vienu pārstāv skaistumkopšanas 2. kursa meitenes uzņēmums saucās Džins Rāmis, kur viņas ražo rāmjus ar iekšā tāda kā džinsa pamatni, piemēram, izgriezt kabatu, un tad tu principā pieliec šo gleznu rāmi pie sienas, un tur ir, piemēram, tā džinsa kabata, un tad viņš tev strādā kā plauktiņš. Tas ir tad, ja es pareizi saprotu to domu. Un tad ir 2 kokapstrādes uzņēmumi, kuros ir izveidojuši skolēni no kokapstrādes novirziena. Viens ir Step Out, kur viņi ražo, kā viņi saucās pareizi. Šitais būs interesants jautājums. Jā, čau, kā saucāt tie džeki, kas taisa tos kurpju novelkamos, kā sauca pašu gabalu? Kā sauca to kurpju novelkamo, ko džeki ražo? Jā, paldies, super. Jā, džeki ražo kalpiņus no koka. Ja jūs nezināt, kas ir kalpiņi, tad mēs varam ielikt šeit reklāmu. Jā. Un otrs uzņēmums Trejkājas. Tūlīt pazīsim Jānim, noskaidrosim, ja? Trejas kājas. Tad mūsu otrais uzņēmums, skolu mācību uzņēmums Treja kājas, kuri ražo ķebļus, solus. Kā viņus nosaukt, es nezinu. Bet, galvenais viņu tas produkts ir šie krēsli uz 3 kājām. Jums ir vēl kāds jautājums? Es zinu to, ka arī jums komerčiem bija mācību uzņēmums. Kas tad ar viņu notika? Kāpēc viņš vairs nav? Jo, manuprāt, tas bija vienīgais uzņēmums, par ko es zināju iepriekš. Un jūs braucāt un jūs kaut kur vienkārši pazudāt. Un tad kaut kā tad es tā kā domāju, kas jums notika. Tā ir dziļa vēsture. Jā, mums komerčiem bija skolu mācību uzņēmums Reizenbrēn, kur mēs ražojām no epoksīdu sveķa radītas galda spēles un dizaina elementus dažādus. Jā, mums forši gāja. Mums labi gāja, mums bija ražošanas process, pārdošanas process, viss forši. Mēs bijām arī pagājušajā gadā uz Cits bazārs lielo tirgu, kurā no visas Latvijas tiek tikai 250 labākie skolēnu mācību uzņēmumi, kas mums bija tāds bonus. Un kas ar mums notika? Es neteikšu, ka mums kaut kas notika, jo tāds noteikti nebija. Katram stāstam ir beigas, saka tā, jā. Un jā, arī mūsu skolēnu mācību uzņēmums, tā teikt, likvidējās, bet tas ir pilnīgi normāli, jo katrs skolēnu mācību uzņēmums gada beigās jālikvidē. Ja tu to vēlos turpināt, tad nākamajā mācību gadā tev viņš atkal ir pa jaunam jāreģistrē, vismaz manuprāt tā ir. Un tad mēs likvidējām un sapratām, ka jau mēs esam pieauguši un mums īsti laika tam visam nav. Un ir mācības un svarīgākas lietas, līdz ar to. Tad mēs šobrīd varam tikai atbalstīt mūsu jaunos uzņēmējus. Meitenes
jūs tādas klusākas. Tad man ir jautājums, vai jūs gribētu, jums tagad ir kaut kāda mazā saprašana par to, kas ir skolēnu mācību uzņēmums, vai ne? Jā. Un vai jūs gribētu izveidot savu skolēnu mācību uzņēmumu? Tas varat atbildēt vienā vārdā, tā jā vai nē? Jā. Ok, super. Tad ir nākamais jautājums. Nebūs tik vienkārši. Kas būtu tas produkts, ko jūs vēlētos ražot? Ja jums būtu savs skolēnu mācību uzņēmums? Nu, tā kā mūsu profesija, tā kā mūsu profesija ir vizuālā tēla stilists, tad noteikti kaut ko ar kaut kādu krēmu vai lūpu krāsu vai kaut ko tādu, savu tā kā produktu tā kā reklamēt, paplašināt. Jā, kaut kādas lūpu krāsas uztaisīt. Jā, runāju, šī īstenībā ir ļoti laba ideja, jo es personīgi zinu vienu skolēnu mācību uzņēmumu, kur tiešām meitenes ražoja šos ķermeņa skrubjus, kas arī tā kā ir saistīts cieši ar skaistumkopšanu un tādām lietām. Un viņu produktus tiešām kā tikai skolēnu mācību uzņēmums viņus pārdot reālā veikalā. Viņiem ir noslēgts sadarbības līgums. Un jā, šī ideja nav slikta. Tā kā meitenes arī teica, man arī tāda ideja, bet es gribētu, vispār tā kā sataisīt, tur meitenes teica lūpkrāsu, tā ir vairāk kā dekoratīvā, tā kā kosmētika, bet es gribētu tieši tādu kosmētiku, kas ir jāliek pirms grima, tas ir kopšana. Arī es nevis tikai ar grimu gribētu, bet arī ar frizieriem, kas tās pašas varbūt kaut kādas ekskluzīvas ķemmes ar kaut kādiem rakstiem vai ar kaut kādiem diamantiņiem, tādu, jo arī kur pēc tam mēs runāsim par Erasmus, tad es biju Portugālē un tur bija ļoti, ļoti skaistas šķēras. Tur bija nenormāli tādiem ziediem un tur bija ar tādiem diamantiņiem. Man bija tāds ārprātīgi skaistas un viņas vēl tādas skaistas, bija tādā ļoti skaistā kastītē. Un tad es iedomājos, kad es būtu tā kā nevis kā dizainers, bet kad es tā sataisīju un tad citiem būtu profesionāliem frizieriem, būtu manas šķēras un viņas būtu ļoti skaistas. Manuprāt, tas ir, es gribētu tādus instrumentus, kas būtu personīgi no manis. Jā, super. Es runāju par aktualitātēm skolā. Kādas aktualitātes skolā jūs vēlētos ieviest? Kas jūsuprāt ir tāds jauniešiem vajadzīgs tieši šobrīd, kad nāk pavasaris, ārā saule spīd? Peltu kostīmu. Forši ideja īstenībā. Nāk mums skola kādiem pelkostīmos. Nē, kāpēc nē? Kaut kas savādāks. Šito izgriezīsim. Negriezīsim. Mēs varētu varbūt kādā pārgājienā iet, vai mēs pašpārvalde varētu sarīkot kaut kādu aktualitāti, varbūt uz Jūrmalu aizbraukt. Jā, mēs varētu kādā pārgājienā aiziet, ekskursijā. Radās ļoti laba ideja. Manuprāt, pārgājieni, braucieni, tas ir kaut kāds īslaicīgs prieks, tas ir izdari un tad viss. Bet man ļoti, arī, kad es iepriekš mācījos, iepriekšējā skolā mums bija tā, ka mums visa semestra, pa visu semestri pozitīvās piezīmes jāvāc. Tas ir arī tas veicina skolēniem, manuprāt, arī labāku uzvedību, labāk mācīties, viņš gribēs nopelnīt pozitīvu piezīmi. Un tad, summējot pa visu to pussemestri, summējot visas tur tās pozitīvās piezīmes, tad tur ir balvas, neatceros, kas tur bija tas pats, mēs varētu izdomāt, nezinu, kaut kādu zebriņu paņemt, pica, tā kā klasē, ja, tā kā nopelnīta pica. Zebra ir balvas, pizzerija, zebra, zebriņa. Jā, tā, pizzerija, zebra. Tad, vai arī, piemēram, kaut kādu nedēļu bez kaut kā, piemēram, nedēļu bez somas vai
vispār kaut kādas idejas, kas skolēniem ļoti patiktu. Vai arī ļoti mūsu, tad, kad iepriekš mēs mācījāmies, visiem ļoti patika brīvdiena pirms vai pēc brīvdienas, kad mēs esam nopelnījuši vēl vienu papildus brīvdienu, un tas būtu, manuprāt, ļoti forši, un tas arī veicinātu labāku vidi skolā. Tas būtu citiem motivācija labāk uzvesties, labāk mācīties, pelnīt tās pozitīvās piezīmes. Un, manuprāt, tas būtu tāds ļoti liels tāds pasākums, kuru varētu īstenībā ieviest mūsu skolā, jo tas ļoti, ļoti palīdzētu. Un arī, man liekas, kaut kādu skatīšanos filmu nakts skolā, nezinu, visai skolā. Lai gan nakts skolā tas ir bišķīt riskanti, bet, būtu, man liekas, forši. Vispār tā skolā, tur popkornu, tur aktu zālē uz lielā ekrāna. Tas ir ļoti forši, man liekas. Ieviešam jaunu sistēmu. Ar to mēs arī noslēgsim mūsu šodienas epizodi. Paldies, ka biji kopā ar mums, skatījies. Aicinām tevi sekot līdzi mūsu jaunajām epizodēm. Un ar to mēs teiksim atā! Es vienmēr tikai sāku runāt, nožālās. Tas produkts, ko jūs vēlatos, kas būtu tas projekts? Tāds prieks, kad... Es satraucos, tad es žāvājos. Šodien mēs runāsim par tādām aktualitātēm, par tādām... Silts manā sistēmā vienmēr, kad muzona raksta viens pats. Kamēr tavējai kuļi, viņi nē, mēs pacēlām lūk, paliek nē.